Re, viss ēters ir te. Kad doties garām vietai, kur dibināta valsts, ieklausies. Tā sajust vēstures pieskārienu šogad Latvijas dzimšanas dienā aicina Nacionālais teātris, vieta, kur 1918. Gadā Latvija no nacionālas idejas kļuva par īstenību. Šodien laukumā pie teātra fasādes skanēs Nacionālais radio. Teātra veltījums valsts dzimšanas dienā ar savu Latvijas sajūtu dzejā, prozā un dziesmās. Uz rīta panorāmas studiju mēs esam uzaicinājuši Nacionālā teātra direktoru Jānu Vimbu. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Sirsnīgi sveicam! Sveic jūs arī. Redz, kā šodien satiekas, iznāk Nacionālā televīzija, Nacionālais teātris un tas jūs īpašais Nacionālais radio ir tāds multimediāls satikšanās notikums. Kas vienu dienu tikai skanēs, jā, šodien? Jā, tā ir mūsu tradīcija, ko mēs veidojam jau otro gadu pēc kārtas pie teātra un ap teātri. Teātris skan. Ja nu kāds dodās svētku pastaigā pa Rīgu, tad no 10 līdz 7 skan īpaši atlasītu mūziku, atlasījuši mūsu Nacionālā teātra aktieri, kā zināms, labākie Latvijas aktieri. Un viņi ierunātas dzejas vai prozas rindas veltījums Latvijai. Tātad gan teksti, gan mūzika. Jā. Nu, vēlams noteikti arī garām ejot skatīties, lai tur klausītāju tas kopums nav pārāk blīvs arī. Jā, nu to mēs aicinām ievērot, protams, visas prasības un saprāta robežas, lai tiešām nebūtu masveida pulcēšanās. Bet jūsu kolektīva ikdienas darbs paiet ļoti, ļoti nozīmīgā vietā. Vietā, kur ir likti pamati, oficiāli pamati Latvijas valstī. Vai tādā ikdienas darba rutīnā ik pa laikam iznāk arī par to aizdomāties? Nu, teikšu godīgi, nē. Tas nav tā, ka katru rītu mēs nākam un domājam, šis ir teātris, kurā dibināt Latvijas valsts, bet nenoliedzami šis sloks, jeb šī atbildība, nu, ir, protams. Un vismaz reizi gadā vai vismaz divas reizes gadā mēs, protams, par to īpaši rūpējamies, nepavēlt arī teātris tiek īpaši izgaismots, lai tas tiešām būtu mums un visiem mūsu skatītājiem būtiski un svarīgi. Arī valsts jubilejas koncerti vienmēr notikuši Nacionālajā teātrī tādi ar nu, tiešām augstākā līmeņa viesu piedalīšanos. Un, nu, tas ir tāds neatņemams bijis, arī simbols varētu pateikt, svinēšanas tradīcijā. Kā ir šogad ar Nacionālā teātra iesaisti tieši tajā veltījumā? Koncertu griezumā. Jā, nu mēs pārunās ar prezidentu kancleju esam nonākuši pie secinājuma, ka būtu prātīgi šo nedarīt klātienē, šo igadējo tradīciju 18. novembrī, bet Latvijas Nacionālais teātris ar savu saturu šo kaut kādā mērā aizpildu un tikšanās vieta pilsētas otrais teātris. Mums ir jau otro gadu pieejams e-teātrī un mums ir ļoti liels prieks, ka skolotāji šo izmanto un skolnieki nonāk pie satura, kurš paskaidro, kā tad tapa Latvijas valsts. Jā, bet līdz ar šīs nedēļas sākumu ir mīkstināti tie daudzie ierobežojumi, kas bija spēkā. Līdz ar to ir atļaut arī kultūras vietu, arī teātra darbību. Kāds tad ir noskaņojums šonadēļ Nacionālā teātra? Brīnišķīgs, pacilāts. Beidzot, mēs tiekam pie cilvēkiem. Mēs varam darīt to, ko mēs mākam un, protams, vislabāk darīt. Tas ir spēlēt labu teātri. Un jā, mēs atgriežamies jau sestdien, sākam ar klātienes izrādēm. Sākam ar nedaudz vieglāku, vienkāršāku saturu dzimusi vakardien, bet tāpat tās mūsu brīnišķīgās izrādes Ferdinands un Luīze un tāpat Sapnis vasaras naktī. Un mēs ļoti, ļoti gaidām īpašu pirmizrādi vīrs, kas zināja čūsku vārdus. Igauņu rakstnieks, igauņu režisors, igauņu scenogrāfs, kostīmu mākslinieks un Latvijas labākie aktieri, Latvijas Nacionālā teātra aktieri. Mums diezgan daudz to izrāžu apritē iznākušu laiku. Jā, mēs esam rūpīgi strādājuši. Vienmēr esmu teicis, Latvijas Nacionālās teātris nevienu brīdi nav bijis aizvērts. Viņš tas teātris kādu brīdi nav rādījis savus izrādes. Bet nu, pielāgošanas nosacījumi, diemžēl, ir tomēr nu, savu tādu ierobežojumu daļu uzlikuši. Un kā ir ar telpām? Kā ir ar visu lielāko, mazāko zāļu izmantošanu? Vai ir tā, ka tiešām visās zālēs arī varat rādīt izrādes, vai tur jāpārzīmē ir bijis, nezinu, plānas, ēdvietas un grafiki? Nu, jāpārzīmē bija un vairākas reizes, kā mēs zinām, sākām ar tiem 2 metriem, pusotru metru, pēc tam 2 metriem, tad zinām skaitu un tagad ir 60%, kas Nacionālā teātra. Gadījumā ir 43%, tas izejot no zāles īpatnības un krēslu izvietojumu. Jā, tas ir tas bēdīgākais, bet mēs nenokaram degunu, mēs ļoti, ļoti priecājamies par katru skatītāju. Un tiešām ceram, ka šajā brīnišķīgajā laikā, svētku laikā, ir laiks piesaisties pie datoru, nopirkt kādu biļeti uz Nacionālo teātru. Ko, bet svētku laiks, protams, nozīmē arī svinības lielākas, mazākas. Kā kurā ģimenē, kādas ir tradīcijas jūsu ģimenē?
Nu, vimbu ģimenē diezgan bieži tiek pakārtots vecāko vimbu manu vecāku tradīcijām. Un tas parasti ir vai nu copēšana, vai pastaigas pa dabu. Bet tā kā jaunākie vimbas grib arī redzēt kaut ko no pilsētas iespējām, tad mēs apvienojam šīs lietas un cenšamies pastaigāties gan pa Brāļu kapiem, gan pa Rīgu. Protams, Nacionālā teātri, un tad doties vai nu pie vieniem, vai pie otriem vecākiem uz svētku vakariņām. Pastaigāties, protams, pa dabu. Vecākās paudzes autoritāro diktātu, jā, nedaudz pašķeidot ar jaunās paudzes vēlmēm. Jā. Kā ir, īstenībā, bija tāds izrāžu cikls, kura tapšanā mums pašam arī bija sava loma un nozīme, atceros īstie svētki. Jā. Īstā bērnība, īstie Ziemassvētki, īstie Jāņi. Un, kādi būtu īstie valsts svētki, ja būtu tā jāizstāsta, tā dramaturģiska tad fabula? Varbūt. Jā, nu mēs par šo esam runājuši. Jo īstie nekad nebeidzas. Īstie tikai ir procesā uz nākošo izrādi. Bet mēs nonācām pie secinājuma, ka iespējams mēs paši vēl neesam gatavi par šo runāt īsto formātā. Jo, kā zināms, īsto formāts ir nedaudz arī nesaudzīgs. Bet... No, tāds zobgalīgs, teiksim. Jā, jā, tāds asi kodīgs, apusēji asi gan pašiem, gan skatītājiem. Iespējams, mēs vēl neesam paši nonākuši tik tā, lai drosmīgi par to runātu atklāti. Nu, ko šodien svētku dienā, kāds ir jūsu novēlējums mūsu skatītājiem šajā rītā? Es dzirdēju nedaudz, ko novēlēja eksprezidents Valdis Atlers. Es lielā mērā pievienojos. Mēs neesam sadalīti, mēs esam vienoti ar atšķirīgām domām. Un ja patiešām kādreiz nedod Dievs, mums vajadzēs kaut ko patiešām lielu izdarīt, es esmu pārliecināts, ka mēs spēsim vienoties par vienu mērķi.